Re! Viss ēters ir te! Filma, kas veltīta vienai izstādei, ir neparasts gadījums mūsu kino ainavā. Kaut gan pirms pasaules kultūras lockdowna pēdējos gados dokumentāli stāsti no muzeju metropolēm bija iemantojuši popularitāti. Latvijas televīzijas jaunā filma Nepieradinātās dvēseles simbolisms Baltijas valstu mākslā nosaukta tāpat kā izstāde, bet solās būt īsts kino piedzīvojums. Gribējām pastāstīt par konkrētiem mākslas darbiem, bet arī ieskicēt to posmu, to vēsturisko situāciju, kādā šie darbi tapa. Jo tie patiesībā ļoti jaunie puiši tajā laikā, Rozentāls, Purvītis, Valters, Alksnis un vēl vairāki citi, kur viņi bija traki, viņi devās uz Pēterburgu mācīties mākslu, viņi to darīja par spīti dažādām grūtībām. Ļoti būtisks ir izstādes Baltijas mākslas konteksts – Lietuvas un Igaunijas simbolisti, kuri ļāva skaidrāk ieraudzīt Latvijas mākslas iezīmes. Igauņu tā laika darbi ir saistīti ļoti ar viņa eposu, savukārt latviešu mākslā lāčplēses neparādās vispār. Teiksim, Velns vispār kā tēls bija jābūvē pilnīgi no nulles māksliniekiem, balstoties pasakās un principā jāizveido šis pirmais latviešu velna dizains. Režisore Linda Veinberga pati ir mākslas zinātniece, bet tik filigrāni ieskatīties gleznu dvēselēs bija gan atbildīgi, gan fascinējoši. Šādā filmā ļoti liela nozīme spēlē mūzika, jo mainoties mūzikai, savienojot gleznu ar citu veidu mūziku, rodas pilnīgi citas noskaņas, un mēs ar to mazliet arī eksperimentējām un skatījāmies, kas notiek ar konkrētu gleznu, ja viņai pieliek klāt lirisku skaņdarbu, un kas notiek, ja pieliek kaut ko absolūti mūsdienīgu un tādu avangardisku. Tas stāsts par šiem māksliniekiem, kur auga vienkāršās zemnieku ģimenēs un bērnībā, nemaz gleznu nav redzējuši, un ka viņos ir šī alka gleznot, un ka viņi saprot, ka viņiem ir jāpaliek Latvijā un jāliek pamati šai mūsu glezniecībai, man liekas, ir skaists stāsts. Izstāde, kas pārsteidza Parīzes izsmalcinātos mākslas pazinējus Orsē muzejā, Baltijas valstu simtgada svinību laikā, pēc tam ceļoja uz Igauniju, Lietuvu un tikko noslēdzās Latvijā. Tagad, kļūstot par leģendu, dokumentālā filmā. Daira Abuliņa, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.